ir gan vecajā derībā, gan arī jaunajā derībā visvairāk lietotā grāmata. Un tā ir tāda divrinde dziedāt kungam, slavēt un veids, kā mēs to darām. Un zīmīgi, ka šis vārds, aleluja, tā arī skan visās valodās. Pagājušajā reizē mēs jau iemācījāmies vienu aleluja, mēs varētu atkārtot un tad dziedāsim nākošo. Katru reizi vismaz kaut ko jaunu. Aleluja, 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 aleluja. Pavēles formā izteikts aicinājums slavējiet kungu. Tad paudiet savu prieku, savu pateicību. Un vēl viens cits meldiņš, kas daudziem pazīstams, jo šeit, kad kristī bērnus, tad ļoti bieži viņš tiek dziedāts. Aleluja! Pateicamies Tev, Jēzu, aleluja.
ir mums priekšā, iedot arī viņam mikrofonu. Bet pirms tam mums ir starp citu viens liels jauks, tā lai saka, notikums, kas būs tikai rītdien, faktiski. Un tas notikums ir tāds, ka mums vislieliskākajiem cilvēkam šeit Alfā, kas ir visvairāk, no kura visvairāk viss ir atkarīgs un kurš visvairāk izdara, Anitai, rīta dzimšanas diena. Mēs jau gribējām pasteikties. Slēptā reklāma. Vakariem iznāca ļoti laba grāmata, jauna grāmata. Vien īpaši cilvēku, kas parāda, ka var dzīvot arī šo dzīvi bez tādām robežām. Ja, tad ļoti iesaku. Pārējās dāmas nerādīšu, ja, tas ir privāti. Paldies. Paldies visiem, tiešām ļoti aizkustinoši. Bet varbūt, Valter, vēl īsu brīdiņu, kamēr priestars noskan no aizdzinis, ja? Par to dziedāšanu. Nu, teiksim, ja es to dziedāšanu vispār nemīlu, es nekad dzīvē negāju dziedāšanas nodarbībām un te vēl tādā kompānijā dziedām. Ko darīt? Jā, palasīt līdzi, nākamreiz mēs lapiņās ieliksim mūsu dziesmu vārdus, mēs varam vienkārši pakustēties līdzi, vispaz ar acīm, vilkt līdzi tekstā. Vēl labāk, ja, protams, mēs mazliet atveram savus mūtus. Nu jā, bet katrā ziņā tas noteikti nav spiesti. Tas ir, protams, brīnišķīgi, ka priestars mums malaca. Ārā, mēs nezīsim. Jā, eksāmenis nebūtas tā. Nu jā, un skatoties uz priestari, mēs redzam visi, ka viņam ir zīmīte. Jā, droši tie, kas nav vēl uzrakstījuši savus vārdiņus, lai mēs varētu šodien, mēs pirmo reizi esam tagad sanākuši grupiņā, sanākuši pie galdiņiem, un lai mēs viens otru varētu kaut kā uzrunāt, protams, ka labi ir, kad mēs uzrakstam savu vārdiņu, pieliekam pie grūtīm beģā, lai mēs tā varētu viens otru gan iepazīt, gan sapazīties, gan uzrunāt, tā kā droši uzrakstiet. Anit, ja? Paldies, Valde! Lūk, jā. Bet nu jau laiks iet uz priekšu, es domāju, mums ir jādod vārds mūsu lektoram. Mūsu lektors šodien ir mūsu pravests Andris. Bet, starp citu, ir vēl tāda lieta, ko es nepajautāju pagājušajā reizē. Mēs visu laiku teicām, jūs esat atnākuši uz Marijas Magdalēnas draudzi, ja? Bet, a kas ir Marija Labi Magdalēna? Varbūt tās to mēs varam pajautāt mūsu pravestam. Pāris vārdos vismaz ieskicēt, pirms sākam lekciju. Pilnīgi pārsteidzāt, nesagatavot, ja. Tad, jūs esat ļoti vēsturiski senā vietā, ka tad, kad tika celta Rīga, aptuveni 1250. Gadā, tad aptuveni 30-40 gadus pēc Rīgas dibināšanas, šeit Rīgas aizsargmūra tādā pārēnā tika dibināts klosteris. Cisterciešu sieviešu klosteris, pirmais klosteris Livonijā. Un šī klosterim aizbildi tad bija Marija Magdalēna. Tradīcija saka, viņa varēja būt, tad klostera pirmā abate bija kalpo kā mazmeita. Precīzi to visu nepastāstīšu, bet viņai vārds ir bijis Magdalēna. Un arī par godu Marija Magdalēna. Tātad šī vieta ir iegūst savu nosaukumu, gan arī draudze, gan arī tātad, šis sieviešu klosteris, kas vairāk kā 300 gadus pulcinās šeit šīs māsas, un tāpēc šeit ir klostera iela, ir dziedošu jauno tornis, ir daudz citas atsauces vēsturē, kas runā par šo vietu, kur mēs pat labāk atrodamies. Tu grūti iedomāties, bet visa, piemēram, Saimas teritorija, pat labam, tā bija klostera teritorija. Tad šeit uz 15. Gadsimtā bija kaut kur līdz pat 100 klostera masām. Pēc tam tad nāca citi laiki, Zviedru laiki, Juku laiki.
Šeit arī bija pareizcīgo vīriešu kosteris vienu brīdi. Un no jauna tad šī draudze, kas vienmēr patiesībā ir glabājis tādu svarīgu mantojumu, ir lūkšanu vieta, kur jūs esiet. Īstenībā šeit, domājies gan to stāstīt, mēs šo zāli saucam par Māras zāli. Un Māra mums atgādina, protams, par Dievmātu, par Mariju, arī par Latgali. Bet šeit ir bijis ļoti skaista divos stāvos liela kapela, kas turpinājās tur virtuvē un turpinās līdz pat šai nesošai sienai, tātad ir šajienis, kuru uzcēla klostera māsas, kas bija šeit draudzēm, trijām draudzēm, kas šeit ir apkārt, vecerīgā, tāda kā pulcēšanās vieta. Te gan bija jaunieši, gan dažādas biedrības, gan teātras tika spēlēts. Un padomu laikā, protams, to vajadzēja izdzēst, un tāpēc šeit, varbūt vismagākais, kas ir bijis, tas bija krimināla ekspertīzes laboratorija. Un ar šiem pārsedzēm, kas ir bez jums, tad šī telpa tika sadalīta divos stāvos. Un īstenībā mēs esam tādā klostera kapelā, jeb tādā aktu zāle vēsturiski. Redziet, kā dzīve daudz lietas arī izmaina. Es domāju, ka pietiks jau par šo tēmu. Es domāju, ļoti gari runā. Cīs tam mans uzdevums. Ja? Tad esat gatavi klausīties? Jā. Jā, labi. Vairākas lietas, kuras gribu uzreiz pateikt. Neesmu šeit, lai jūs pārliecinātu, bet lai dalītos. Nesmu šeit, lai ietu polemikā, jo, ja jums vēlaties polemiku, tad tā būs iespējama jūsu grupiņās. Tad, nožēl, nav iespējams uzdot jautājumus šīs nodarbībās lektoram, un tieši tāpēc es arī necenšos neko tā pierādīt, bet ļoti tādā, centīšos vienkāršā, saprotošā formā, runāt par pašsaprotamām lietām, kuras centīšos arī jums kopā pārdomāt, atgādināt, pievērst uzmanību. Un, protams, arī kā garīdznieks varbūt censties arī padalīties savā izpratnē. Tie, kas bija pirmajā lekcijā, es atceros priesteri Andri Mariju, viņš kolosāli runāja, un viņa tātad šīs pārdomas arī ir pieejamas internetā, un viņš runā vispār bez papīra. Man atkal pa daudz papīra, man ir kādas 20 labas puses, ja, un es ļoti baidos, ka var būt par garu, bet ja būs par garu, jums atnāks, jums nākošais neatnāksiet, tāpēc mums būtu ļoti svarīgi pateikt, līdz cik ilgi mēs runājam. Tagad ar visiem ievadiem, piemēram, mēs sāksim 45 minūtes, un mēs varētu runāt 20 pāri četriem, ja? Lūkšu, lai Anita dod man signālu, tā zīme, kad ir jābeidz, lai es neizrunāju jums jau pārāk daudz. Protams, es varbūt padalīšos ar tādām personīgām lietām, un varbūt es gribētu sākt ar tādu vienu pieredzi, kas bija man ļoti tāda aizkustinoša, uzrunājoša. Man bija iespēja svinēt svēto misi bērnu dārzā, ar mazi bērni. Un, protams, tur liekam, tas dievkalpojums bija pirmo reizi, un tas dievkalpojums beidzās. Un viens bērniši tāds pavisam mazs atnāca un saka, vai tu esi Dievs? Vai tu esi Jēzus? Saku, nē. Es tikai esmu Jēzus draugs. Cik labi būt Jēzus draugam. Tas ir skaistākais, ko es savā dzīvē esmu dzirdējis. Būt Jēzus draugam un uz šādu draudzību Dievs mums visus aicina. Un bieži vien tieši caur bērniem Dievs runā, Dievs atklājās. Un, tā var teikt, ticība ir dāvana, un cilvēks jau nepiedzimst kaut kādā stāvoklī, vai ar kādu īpašu aicinājumu, to viņš atklāja dzīves laikā. Un ja tagad mēs jums jautātu, kas jums ir Jēzus, būtu ļoti daudz dažādas vērtīgas, vērā ņemamas atbildes. Un noteikti jums būs grupiņā iespēja padalīties šinīs atbildēs, ko jums nozīmē Jēzus, bet es arī mēģināšu tā varbūt paraudzīties sākumā globāli, kas tad ir Jēzus. Zinot un vēloties arī runāt par viņu kā par draugu, kā par tādu, kuram es vēlos atdot savu dzīvību un savu dzīvi,
kurš ir mani aicinājis un kur aicinājumu es uzskatu kā par skaistāko dāvanu šī pasaulē, kas pilnā mērā piepilda manu dzīvi. Es sākšu tādu mazliet provokatīvu jautājumu, ja jūs esiet šeit, tad jautājums ir tāds, vai jūs gribat izmaiņas? Izmaiņas kur? Vai jūs gribat izmaiņas savā dzīvē? Izmaiņas pasaulē? Izmainīt tos, kas jums ir apkārt? Vai izmainīt pašam sevi? Manuprāt, tas ir ļoti tāds svarīgs jautājums sākumā, jo, manuprāt, ja jūs iet šeit, jūs iet gatavi pārmaiņām, un, lai pārmaiņas notiktu, ir labi pārskatīt, savskatīt, redzēt, kāda ir mūsu izpratne, kas mums ir svarīgs, kādas ir mūsu dzīves prioritātes. Bet, ja mēs runājam par Jēzu, tad pārsteidzošā veidā šis cilvēks, un saprotam, ka viņš ir vairāk kā cilvēks, ir izmainījis pasaules vēsturi. Ja mēs godīgi tām mēģinām pateikt, kas bija Jēzus, skatoties uz viņa dzīvi, tad zinām, ka viņš neieņēma nekādu vadošo amatu. Viņam nebija armijas, viņš nebija sarakstījis grāmatas, viņš arī daudz nav ceļojis, praktiski palicis tikai svētās zemes, vairāk vai mazāk teritorijā, izejot mazliet aiz robežām. Ja mēs skatāmies arī viņa sekotājus, tad tie bija neievērojami. Pat jaunā derībā rakstīts mazizglītoti un parasti cilvēki. Tomēr 2000 gadu garumā kristietība ir tā izmainījusi šo pasauli. Ja mēs mēģinātu tā, nu, abstrakti, ņemt tādu lielu magnētu, un no mūsu, piemēram, rietumu civilizācijas visu kristīgo izņemt ārā. Es nezinu, kāda būtu mūsu pasaule. Un gribu varbūt apstāties pie šīs idejas, kāda būtu mūsu pasaule, ja mēs nepazītu Kristu, ja mums nebūtu šie 20 gadsimti. Ja kristietība nebūtu iezīmējusi arī mūsu kultūru, mūsu identitāti, īpaši jau rietumu civilizāciju. Par Jēzu ir ļoti daudz runāts, ir daudz polemikas, un bieži vien tā vietā, lai apbrīnotu Jēzu, lai redzētu Jēzus skaistumu, mēs bieži apstāmies pie kristietības un runām par to, kas tur neiet, vai būt kas ir labs. Bet, manuprāt, mums pietrūkst kā laika un gudrības uzlūkot pašu Jēzu Kristu. Vairāk atklāt viņu un līdzināties viņa personai. Jo Kristus, kas aicina savus mācekļus, aicina grēciniekus. Un tad baznīca sastāv no grēciniekiem, bet tāpat laikā Jēzus persona, Jēzus kā ļoti neparasts cilvēks, un mēs kristieši saucam, ka viņš ir ne tikai cilvēks, bet viņš ir Dieva dēls, tad mums atklāja kaut ko ļoti, ļoti būtisku. Nenoliedzami viņš ir, ja tā var teikt, šo pēdējo 20. Gadsimtu vispazīstamākais cilvēks. Mēs nevaram iedomāties pasauli bez, piemēram, Apustuļa Pāvila, bez Pētera, bez Parīzes Dievmātes katedrāles. Mēs nevaram iedomāties šo pasauli bez Augustīna, bez Akvīnas Toma, bez Mārtiņa Lutera, bez Svētās Terēzes, Žannas Darkas, arī šeit pat bez Boleslavas Loskāna, bez kardināla Vaivoda, bez kardināla Pujāta, un varbūt arī bez mūsu vecākiem, kuri arī ir saņēmuši šo ticības dāvanu un ir to vēlējušies nodot tālāk un ir nodevuši. Es atgriežos pie šī tēla izņemt visu to, ko kristietība ir atnesusi, tad paraudzīsimies uz Rīgas panorāmu. Kas to veido? Manuprāt, nekādas garīgās dominantes, izņemot Zinātņu akadēmiju, kurai mēs tāpat noņēmam zvaigzni, arī nav. Viss pārējais ir baznīcas. Pat īstenībā prezidenta pils, kas agrāk bija Rīgas pils dominante, tur bija arī tornis,
kas bija Svētā Gara kapelē, tornis, kas pat labi nav tā atjaunots. Tad, bet vai tā vienmēr ir bijis? Ja mēs paskatāmies senās civilizācijas, tad bieži vien tautas, ja tā var teikt, dalījās etniskās grupās, ģildēs, ciltīs, dažādās reliģijās, filozofiju virzienos, bet ar kristietību ir savādāk. Apustulis Pāvils saka, ka mēs kā kristieši, kā Dieva draudze, tur nav ne grieķa, ne jūda, ne apgreizītā, ne neapgreizītā, ne barbara, ne verga, ne brīvā, jo viss un visos ir Kristus. Tad zināmā mērā neviena cita kultūra nav vēlējusies, ja tā var teikt, tik universālā veidā sapulcināt cilvēkus. Manā prātā tāds notikums no svētiem rakstiem, kad Jēzus ir tuksnesī un trīskārši tiek kārdināts, viņam Sātans atklāja dažādas varas. Viņš redz dažādas, ja tā var teikt, impērijas, un viss tas tiek piedāvāts Jēzum, ja tikai viņš pagodinās, metīsies Sātana priekšā. Un interesanti, ja tā mēs paskatāmies atpakaļ, ir pagājuši 2000 gadi, un neviena no šīm impērijām, neviena no šīm kultūrām nav saglabājusies. Bet Kristus vārdi, viņa teiktais, viņa valstība, viņa baznīca un Dieva valstības iesākums ir joprojām šodien, un tāpat laikā zinām, cik daudz ir polemikas ap baznīcu, cik daudz dažādu pārmetumu, neizpratnes. Tātad tās Jānis Pāvils II saka, nebūtu jāraugās uz baznīcu, kas ir Kristus tā kā lielākais meistardarbs, kā uz muzeju, bet baznīca ir dzīve, baznīca ir māte, un tāpēc to, ja tā var teikt, ir jāmīl, to ir jāiepazīst. Un mēs šī pirmajā nodarbībā kopīgi mēģināsim to darīt. Aptuveni 6. Gadsimtā kāds kristiešu mūks ierosināja ieviest jaunu kalendāru, kas nebalstītos uz Romas dibināšanu, bet gan uz Jēzus piedzimšanu. 5. 6. Gadsimts tika pieņemts liels svarīgs lēmums, kas skāra visu Rietumu Eiropu. Un šo kalendāru mēs joprojām lietojam. Mēs atcaucamies uz šī cilvēka, kas ir vairāk kā cilvēks, ienākšana šī pasaulē. Tāpat laikā mēs zinām, ka viņš bija vienkārši galvenieka dēls, ka viņš nāca no jūdu tautas, ka viņš dzīvoja un nomira. Piemēram, Cēzars arī nedzirdēja par viņu eksistenci, viņš tā arī to neiepazina, bet tikko mēs dziedām, ka Jēzus ir kungs, ka viņš ir karalis, viņš ir valdnieks. Patiešām, cik daudz dažādas varas un impērijas ir bijušas, bet mēs tās nepieminām, mēs uz tām neatsaucamies, tās ir izdzisušas. Bet šodien, pēc 2000 gadiem, mēs joprojām saviem bērniem dodam tādus vārdus. Pēteris, Pāvils, Marija, Magdalēna, Anna. Es nezinu, te nav neviena Cēzara ir Nerona. Viņš vien suņus sauc par Cēzara ir Nerona. Es nezinu, tā mums tā. Ir pazīstami dažas suņi, kas tā saucās. Ja? Tad arī tas ir kāds ļoti būtisks, svarīgs mantojums. Ikreiz, kad cilvēki paskatās kalendārā, viņi patiesībā atsaucās uz šo notikumu. Kad mēs dzīvojam nedēļas ritmu, daudzās valodās tas ļoti skaidri pateikts, piemēram, krieviski, krievu valodā svētdiena vaskrisenje ir tieši norāde uz kunga augšāmcelšanās dienu. Tā ir atsauce arī uz veco derību, uz radīšanas kārtību, kuru tātad piepilda un no jauna atklāja Jēzus Kristus. Šīs pasaules varenie ir nākuši un aizgājuši, bet no viņu valstības palicis nav pāri nekas. Varam padomāt, Jēzus nenāca dibināt jaunu reliģiju, bet viņš ienesa ļoti tā var teikt, nozīmīgas izpratnes cilvēces vēsturē, un pie dažām no tām mēs gribētu, lai mēs apstājamies. To mēs esam aizmirsuši, mēs esam padomājuši. Jēzus
atklāja un ienesa šinī pasaulē līdzcietību. Pagājušais gads baznīcā bija tāds svarīgs žālsirdības gads, un mēs zinām šo līdzību par labo samārieti. Ja mēs paskatāmies Romas grieķu kultūrā, tad viss, kas tika apbrīnots, bija dišs, stipris, varens un liels. Turīgi ziedoja naudu sabiedriskām darbam, un tādā veidā vienmēr tika izcelts varenais, dižais, bagātākais. Bet, ja tā var teikt, vergi izstumtie parasti netika vērtēti. Seneka, tātad rakstnieks, kas pirmā gadsimtā raksturo un stāsta par romiešu kultūru, raksta tā. Pēc piedzimšanas mēs slīcinājam vājos un nenormālos bērnus. To neslēpam, neuzskatīja par kaut ko apkaunojošu. Tāda bija dzīve. Senajā pasaulē bērnus pameta nāvei, jo tas nebija vēlamā dzimuma. Šeit mēs saprotam, kurš tad nebija vēlamais dzimums. Ir tādi zinātniski dati, kas saka, ka aptuveni uz miljonus bērniem, kas dzīvina, tad statistika saka, ka viena trešdaļa meiteņu sieviešu dzimuma bērni, tā var teikt, neieraudzīja dienas gaismu. Tāda bija, tā var teikt, situācija un attieksme pret sievieti. Gandrīz proporcionāli trešā daļa, 400 tūkstoši bērni, kas netika pieņemti. Situācija nemainījās uzreiz, bet tieši Jēzus sekotāji, Jēzus mācekļi atcerējās, ko Jēzus sekoja, un viņi atcerēja šos vārdus, ko Jēzus teica, ļaujiet bērniem nākt pie manis, kļūstiet paši kā bērni, lai ietu Dieva valstībā. Un tieši šie Jēzus sekotāji, viņa mācekļi bija pirmie, kas dibinā klosterus, patversmes, kas rūpējas par bērniem, kas tos, tā var teikt, vēlējas izaudzināt un dod viņiem to nepieciešamāko. Kad bērni kļuva cilvēki, bērnības, tā var teikt, pieredze bija tas kristietības pamats. Paradoksāli, piemēram, Romā bija likums atraitnes, kuras pārdzīvoja savus vīrus, Romā tām uzlika sodu. Jūs skatījāt, ka viņas grauja ekonomiku. Ja, bet Jēzus tātad parādīja rūpes par atraitni. Jēzus uzmodināja atraitnes dēlu naimā. Jēzus mācekli atraitnēm bāreņiem īpašā veidā piešķīra tādu īpašu statusu, par ko jau lasam apustuļu darbos. Ja mēs paskatāmies arī cilvēks vēsturē, tad zinām, ka īpaši pirmos gadsimtus bija caurstrāvojušas ļoti lielas epidēmijas, ļoti lieli pārbaudījumi, kur praktiski speciālists saka viena ceturtā daļa, un daži pieļauj, ka tā būtu viena trešā daļa, pilsētu iedzīvotāju mira. Kaut kas līdzīgs bija arī viduslaikos, kad viena trešdaļa cilvēku izmira. Un zinām, kāda tad bija cilvēku attieksme, bailes no nāves, bailes no inficēšanās, kad cilvēki pameta savus piederīgos. Bet neparasti, ka tieši kristieši un daudz svētie, kā ir izcili piemēri, kas nāca un uzmeklēja šos cilvēkus, rūpējās par viņiem, sagatavoja viņus nāvei. Un mēs visi pazīstam jau tagad svēto Terēzi no Kalkutas, kura tieši tāpat, skatoties uz kultūras, reliģiju robežām, meklēja dot iespēju katram cilvēkam ar cieņu aiziet mūžībā. Šie vārdi, ko Jēzus saka, visu, ko jūs esat darījuši vienam no maniem vismazākajiem brāļiem, to jūs man esat darījuši. Šie vārdi tad ir palīdzējuši ļoti daudziem cilvēkiem atrast savu aicinājumu. Pirmkārt jau 4. Gadsimtā dibinot slimnīcas. Tās dibināja svētais Benedikts, viņš ir viens no pirmajiem vēsturē 5. 6. Gadsimtā. Tās ir liecības par šo žālsirdību un rūpēm, bet arī ne tikai agrīnajos viduslaikos, piemēram, Ženēvas konvencija, kas izvēlas par simbolu tieši lielu krustu, bija par pamatu sarkanajam krustam,
ka mēs dzirdam labā samārieša vai labā gana vārdus, piemēram, svētā Antonija vārdus, mēs jūtam Jēzus pieskārienu. Es varbūt tā neapzināmies, bet daudzas pilsētas, daudzas valstis, kā Filadelfija, piemēram, kā tās valstīs Sakramento, ir dzimušas, radušās tikai tāpēc, ka kristieši ar pārliecību ir likuši tur kristīgos pamatus un vēlējušies dzīvot saskaņā ar Dievu vārdu. Daudzus bērnus ar dažādām, ja tā var teikt, slimībām, autismu, ar Dauna sindromu, invalīdus, garīgos slimos, tā var teikt, pasaulē uzskatīja par nastu, no kuras jāatbrīvojas, viņus pat slīcināja, bet kristieši sacīja, ka katram cilvēkam Dievs ir devis dvēseli, viņš ir neatkārtojams, ka viņš nesevī Dieva atspulgu un viņam ir paredzēta mūžīgā dzīve, un tas izmaina šo pasauli. Protams, es negribētu šeit teikt, ka bez kristietības nebūtu līdzcietības, bet ir svarīgi redzēt, ko tad kristieši, tā var teikt, ir atnesuši šodienas zinātnē, medicīnā. Jēzus kustība, Jēzus mācekļi bija tie, kas veidoja izglītības sistēmu. Arī tas pasaulē bieži vien nav labi zināms vai aizmirsts. Cilvēki vienmēr ir vēlējušies mācīties, bet grieķu, romiešu pasaulē izglītība gandrīz bija pieejama tikai zēniem, vīriešiem un bagātiem, turīgiem, noteikti ne meitenēm, ne vergiem. Bet šī dīvainā kopiena, ko sauc par kristiešiem, par Kristus sekotājiem, draudzi viņi atcerēs, ka Jēzus saka, ejiet un māciet, un dariet cilvēkus par maniem mācekļiem, un viņi to arī darīja, aicināja, izglītoja. Mēs paskatāmies visas pirmās universitātes, jo tad ir saistītas un ir dzimušas tieši, pateicoties šai Jēzus pavēlē. Aptuveni 4. Gadsimtā Jēzus sekotāji, kad beidzās kristiešu vajāšanas, iesāka jaunu posmu, ko mēs saucam par klostera dzimšanu. Un tieši tur tika pārrakstīti teksti. Viduslaikos daudzi manuskripti, kas nāca no Austrumiem, no Āzijas, tika saglabāti, savu krustakariem atvesti, pārtulkoti, atklāti no jauna. Lielākās universitātes, piemēram, Parīzes universitāte, apturēm 12. Gadsimtā, Kembridžas, Oksfordas universitāte, būt ziniet, Oksfordas universitātes moto ir tas kungs ir mana gaisma. Praktiski visas lielākās Amerikas Savienoto Valstu universitātes nes šo atsauci uz kristīgo vēsturi un izpratni. Kādam domātājam, viņš nav īpaši pazīstams, bet viņa vārds ir Nortonam Whitehendam, kas ir tāds 20. Gadsimta lielākais domātājs, viņam uzdeva jautājumu, kā tad zinātne ir ieraudzījusi dienas gaismu, kurienes radusies zinām. Un atbilde ir tāda, viņš saka, ka tas notika pateicoties viduslaiku pārliecībai, ka Dievs ir racionāls. Tas nozīmē, viņš vēlas ar to teikt, ka tieši kristieši, kristīgā vēsts bija tā, kas lika cilvēkiem pārdomāt, atklāt šo pasauli ieraudzīt to jaunā gaismā. Es domāju, jūs ziniet, ka tieši mūki ir izdomājuši pirmo pulksteni, lai ietu uz lūkšanas stundām precīzi. Arī brilles ir viņu izdomājums, jo vajadzēja pārrakstīt manuskriptus. Bija aizdzinās tekstā, piemēram, šeit Livonijā, tieši cisterciešu mūki, kas bija Daugavgrīvā, atnesa šeit mums dzirnavu principu, tādā veidā tika malta labība un izmantots ūdens un gaisa spēks. Nezinu, jūs ziniet, man bija pārsteigums, pirms dažiem mēnešiem biju Francijā, tāds mūks Dom Perignon izdomā šampāni. Mūsu laiku sprāga vīna pudele, un tad viņš atklāja, ka tā dzirkstošais vīns arī nav sliktāks par parasto vīnu. Te laikā nebija baptistu. Dzeršana nebija tā izplatīta, bet tieši tagad viss šampaņas apgabals, pateicoties šai abatijai, no kuriem es nāku, šis Dom Perignon, kas bija savā laikā liels izcils zinātnieks meklētājs, tad radās
šampānietis. Ir no daudz lietas, ko šeit varētu, tā var teikt, uzskaitīt, un, manuprāt, to ir labi neaizmirst. Kaut vai, piemēram, slāvu alfabēts, kirilica, vairāk kā, ja nemaldos, 30 kultūras izmanto šos burtus savos alfabētos, kultūras, bet valstis. Un tad tie ir divi mūki, Kirils un Metodijs, kas tad izveido šo rakstības sistēmu, kas ir par pamatu tad valodai. Cik dažādu mākslas darbu, cik pārrakstītu grāmatu, piemēram, evaņģēlijas, Kristus vēsts, ir pārtulkots vairāk kā 2200 valodās. Neviena cita grāmata nav bijusi tik populāra un cilvēces vēsturē pētīta. Tādi darbi kā Dantes dievišķā komēdija, ja tādas nebūtu, itāļu valoda nebūtu varbūt attīstījusies tā, kā mēs to zinām. Ja nebūtu bijis Mārtiņš Luters, tad bībeles tulkojumi un labās vēsts izplatīšanās nebūtu bijusi kā tāda, kādu mēs to tagad pazīstam. Svinām reformācijas 500 gadus, bet neaizmirsīsim, ka kristietība ir vēl trīsreiz lielāka vēsture. Mūku dzīve jau sākās 4. 5. Gadsimtā. Rietumos tā ienāca ar svēto Kasiānu 4. Gadsimtā. Tad šīs mūku tradīcijas, tūkstnešstāvu tradīcijas nonāca ļoti ātri rietumu baznīcām. Nebūtu Šekspīra, nebūtu Sebastiana Baha, kad klausījāmies viņa darbus, nebūtu Mocerta rekvijāma, nebūtu Gregorijāņa dziedājuma un arī īstenībā nošu sistēma, kuru mēs šodien lietojam, nāk no viduslaikiem, arī no mūku dzīves, kas to izkopa, kas to veidoja, liekas, palīdzēs Guido de Arezzo, ja? Ir tāds, kas paņēma no himnas pirmos burtus, un mums ir sistēma do, re, mi, fa, sol, un tad šo uzskaitījumu varētu turpināt. Ja mēs arī skatāmies politiskā iekārta, jau Jēzum tika uzdots ļoti retorisks jautājums. Dodot monētu, tika jautāts par nodokli, un zinām viņu atbildi, dodiet ķeizaram, kas ķeizaram pieder, dievam, kas dievam pieder. Ar to viņš arī, ja tā var teikt, parādīja valsts un baznīcas attiecības, kas nevienmēr bijušas pašsaprotamas laika gaitā, bet kas ir daudzām kultūrām, daudzām tautām atnesusi tādu gan uzplaukumu, gan arī reliģijas brīvības piepildījumu. Daudz lietas mēs uzskatām par pašsaprotamām, bet cilvēktiesību karta, daudzas idejas ir tiešā veidā pārņemtas no kristietības. Bieži vien šodien cilvēks saka, es mīlu, es ticu Dievam, mēs sakam mīlestības Dievam. No kurienes šī doma par mīlestības Dievu ir radusies? Mēs taču nesakam, es ticu mīlestības zevam vai bālam vai pērkontāvam mīlestības, ka tieši Kristus atnesa šo izpratni par Dievu kā mīlošu tēvu. Viņš deva pasaulē jaunu veidu, kā domāt par Dievu mīlestību. Un viņš arī saka šos vārdus, Dievs ir kā tēvs, kuras sirds ir pilna, kur plūst mīlestību pret katru cilvēku šeit uz zemes virsas. Diezgan daudz, bet es šeit pabeigšu, tad vienu lielu daļu, jo es gribu ķerties pie pašas lekcijas, tas bija tāds ievads. Tātad, jums ir brīnišķīgas lapiņas. Jums un šīm lapiņām jums ir tabula. Es gribu, lai jūs pievērsiet šai tabulai uzmanību. Ja jūs paskatieties padomju enciklopēdijā, un daži varbūt šeit vēl atcerās šo laiku, tad tur par Jēzu, kas ir Jēzus, ir tāda atbilde. Jēzus ir mītisks tēls, kas nekad nav eksistējis. Parasti neviens no tādiem nopietniem vēsturniekiem nepiekritīs šim viedoklim, un viens no tādiem pamatargumentiem ir jūsu acu priekšā. Ir vairāki romiešu vēsturnieki, kas tieši un netieši ir runājuši par Jēzu. Tātad tie nav bijuši kristieši. Mums kristiešiem ir savā avoti,
Un ja viņi ir kristieši, tad varbūt viņi var tos pagriezt tā kā sev par labu, bet tie ir pilnīgi, ja tā var teikt, distancējušies, dažreiz pat kristiešu jeb jūdu pretinieki. Un es nolasīšu tādu vienu no vispazīstamākā Jozefa Flāvija teikto par kristiešiem. Viņš ir dzimis tad 37. Gadā pirms Kristus, un viņš apraksta Jēzus un viņa mācekļus, nu, kā viņš to saprot. Nolasīšu garāku citātu. Tajā laikā dzīvoja Jēzus, gudrs cilvēks. Citu, tieši Jozefs Flāvijas atvainos ir tas, kas raksta par jūdu karu. Viņš apraksta daudz vēsturiskus notikumus, viņa liecība ir ļoti, ļoti svarīga par to, kā romieši ieņēma, okupē, kādas bija attiecības ar jūdiem. Tad vēlreiz, tā laikā dzīvo Jēzus, gudrs cilvēks, ja drīkst viņu tā saukt par cilvēku, jo viņš bija brīnišķīgu darbu darītājs. Tāda cilvēka skolotājs, kas patiesību uzņem ar prieku. Viņš piesaistīja gan daudzus jūdus, gan daudzus pagānus. Viņš bija Kristus. Un kad Pilāts, mūsu vadītāja ietekmē, notiesā viņu uz nāvi pie krusta, tad tie, kas viņu mīlēja, sākumā viņu nepameta, jo viņš tiem parādījās atkal dzīvs trešajā dienā. Kā dievišķie pravieši to jau tūkstošiem gadus atpakaļ bija runājuši un pareģojuši. Un šī kristiešu cilts nav izsudusi līdz pat šai dienai. Tik tālu Jozefs Flāvijs. Šī pirmā lekcija piedāvā arī tādu zinātniskāku pieju, un tajā tabulā, kas jums ir priekšā, es mēģināšu mazliet paskaidrot, kas tur ir. Ir raksti, ir pazīstami autori, ir aptuveni laiks, kad viņi ir rakstīti, tad trešā eilē ir vēsturiskais eksemplārs, tad ir laika intervāls starp notikumu un rakstīto vārdu, un arī cik eksemplāru ir saglabājies. Tātad, kas mūs pārsteidz, pirmām kārtām šī lielā distance starp to, kad ir uzrakstīts par kādu notikumu un laiks, kas ir pagājis kopš šī notikuma. Tas var būt vairāk uz simtus, gandrīz līdz pat tūkstošu gadiem. Piemēram, Cezara piezīmes par Gallu karu. Un arī, ja mēs paskatāmies, eksemplāru skaits ir pārsteidzoši mazs. Abrīnojam, ka šie raksti ir saglabājušies, mēs tos varam salīdzināt, varam to spētīt. Bet šis laika intervāls, kā jūs redziet, 4. Aivē ir ļoti, ļoti liels. Bet pašā apakšā jums ir jaunā derība. Un tur mēs redzam, ka rakstītais vārds ir tātad no 40. Līdz 100. Gadam pēc Kristus. Apustule Pāvila vēstules jau praktiski runā par to, kā dzīvoja pirmie kristieši. Apustuļu darbi, kas ir sarakstīti, ja, praktiski runā par pirmo kristiešu dzīvi. Tātad nebija jāgaida vēlākie gadsimti, tie nav viduslaiki, kad kristietība varbūt ir piemērojusi šīs liecības. Tātad praktiski visa jaunā derība jau ir uzrakstīta 130 gadus pēc Kristus dzimšanas. Mazliet vēlāk viņa tapa kā kanons, kā Dieva vārds jaunā derībā, kā mēs to pret pazīstam. Šis laika intervāls tātad nav liels, jo mums ir grūti spriest par to, tāpēc, ka kristieši tika vajāti pirmos 3 gadsimtus. Šī reliģija tātad ar visiem spēkiem tika izskausta. Ir liecības, ka kristieši bija tūkstošiem piesisti krustā pie Romas, gar Romas ceļiem, tika dedzināti amfiteātros, kā liecības saka, nebija neviena brīva koka. Un paskatīsimies pašā apakšā, stūrī labajā pusē, ir 5000 grieķu valodas un 10000 latīņu valodas eksemplāru un vēl citās valodās. Tātad tā ir ļoti liela, milzīga ticamība un pierādījums tam, ka šie raksti ir visciešākā veidā saistīti ar pašu Jēzu Kristu, ar viņa mācekļiem, kuri tātad uzreiz, protams, nerakstīja kādu literāru darbu, bet ar tādiem mazāka veida rakstiem, ko sauc par logijām, atziņām vai kādiem notikumiem, kas vēlāk tika sakārtoti un izveidoja to, ko mēs šodien saucam par evaņģēliju. Tātad, ja mēs iedzinātos vairāk šī tabulā, mēs redzētu, cik liela ir šī vēsturiskā liecība par avotiem. Protams,
ir labi paskatīties, ko tad pats Jēzus saka par sevi. Un tā var teikt, ka mēs skatāmies kristietības vēsturē, baznīcē nevienmēr ir bijis viegli iet tādu zelta vidusceļu. Jo vienā brīdī, tā var teikt, cilvēkiem bija grūti ieticēt, ka Jēzus ir Dievs, jo, ja jau viņš mira tādā nāvē kā vergi, viņš tika piesists krustā. Pirmās gadsimtos pat kristieši neuzdrošinājās attēlot Jēzu pie krusta tikai ar kristietības brīvību, ar Konstantinu Lielu ap 313-15. Gadu parādījās krusta zīme, kā pestīšanas zīme, un arī tad kristieši bija ļoti, ļoti atturīgi. Un otra galēja bija tā, kad aizmirsa Kristus cilvēcību, viņu dievišķo kā karali un ķēniņu, un cilvēkiem bija grūti iedomāties, ka viņš patiešām bija cilvēks, kam gribējās ēst, kas bija noguris, izsalcis, kam bija emocijas, kas priecājās, dusmojās, kas patiešām bija visā cilvēks, kā saka Pāvils, izņemot grēku, grēku viņš nepazina. Zinīgi, ka viņš arī kā cilvēks, būdams Dieva dēls, ienākot šī pasaulē, nespēlēja teātri. Viņš pilnā mērā raudāja, priecājās, cieta, viņš apguva amatu, viņš strādāja savām rokām. Svētie raksts saka, ka viņš arī ir paklausīgs. Un visu to mēs iepazīstam un iegūstam informāciju no četriem dažādiem avotiem, kurus mēs saucam par evaņģēliem. Šeit ir dažādu kultūru, izpratņu cilvēki, arī ne visi viņi bija tieši Jēzus, dzīves liecinieki, citi apkopoja liecības. Viņi tātad ir attēlojuši Jēzu savu izpratni, caur tām liecībām, ko ir savākuši. Ja būtu šodien mums vajadzētu tā zīmēt, rakstīt Jēzus portretu, būtu jautājums, kāpēc vajag četrus dažādus variantus, kāpēc bieži vien mēs varbūt varam atklāt pretrunas vai detaļas nevar būt tik pareizas. Es dažreiz esam dzirdējuši Galilejas jūra vai ezers. Kas tad ir pareizi? Kad sievietes atnāk pie tukšā kapa, vai tur bija viens eņģelis vai divi eņģeli? Šādi jautājumi. Kristieši nav vēlējušies izveidot vienu, teiksim, Jēzus CV, lai būtu visiem vienota izpratne, bet šīs visas četras tradīcijas, četri evaņģēlisti ir respektēti un saglabāti. Interesanti, ka Jēzus ne tikai atklājās kā patiesa cilvēks, bet viņš ir vairāk kā cilvēks, viņš arī ir garīgais skolotājs. Bet kā sacīju skolotājs, kas neraksta grāmatas, kas vēlas drīzāk rakstīt cilvēku sirdīs, kas nemitīgi atsaucās uz veco derību, un pētnieki ir izskaitojuši, ka vairāk kā 300 pravietojumu vecajā derībā ir ļoti precīzi piepildījušies, līdz pat sīkākai detaļai, kā Jēzum vajadzēja mirt, kā Jēzus atnāks, kur būs viņa dzimšana, kā tad, kad, piemēram, Jēzus dzimst, jūdi uzdod jautājumu, kur tad Mesijam bija jādzimst, un Herods uzzina, ka tā ir Betlēme, tātad pilsētiņa blakus Jeruzalemē, un tur viņš sūta tātad karaspēku. Jēzus patiešām gribēdams, lai kā viņš arī to gribēja, cilvēks, tas nav iespējams, ja tā var teikt, piepildīt tādus apsolījumus, kas ir saistīti ar viņa dzimšanu, un ja viņš ir dzīvojis cilvēku vidū un cilvēku ir devuši liecību, tad tāda vēsturiskā falsifikācija nav iespējama. Ko Jēzus saka par sevi? Interesanti, ka vairāk kārt Jēzus lieto tādu formu es esmu, kas vecajā derībā tiek lietota tad, kad Dievs sevi atklāja. Un tieši to viņš saka, es esmu dzīvības maize, es esmu pasaules gaisma, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Viņš runā par savu valstību. Viņš arī saka, nāciet pie manis. Tas, kas mani redz, redz tēvu, kas ir debesīs. Un, kad mēs skatāmies un pārdomām, kāpēc tad Jēzu notiesāja, kāda bija apsūdzība, viena no tām bija, tāpēc, ka tu atklāji, ja gribi, ja dari sevi līdzīgu Dievam. Jēzus tieši nesaka, es esmu Dievs, bet ar žestiem, ar vārdiem, ar savu attieksmi, viņš palīdz, ja vedina cilvēku ieticēt. Ļoti neparasti, kā šis garīgais vadītājs arī saka, viņam ir tiesības piedot grēkus. Viņš ir uztic šo grēku piedošanu cilvēkiem.
bija viens tāds ļoti liels šoks, atceros seminārā, kad es mācījos, kad man cilvēkam es tā ilgstoši stāstīju par Jēzu, un vienu brīdi viņš saka, bet es varu jums izsūdzēt grēkus. Kā tas ir sūdzēt grēkus? Kā tas būs, ka būs jāklausās grēku sūdzes, ka būs jāpiedod grēki? Kad es saņēmu ordinācijas sakramentu, es saņēmu šo žēlstību to darīt, bet jāsaka, tas man pilnīgi tā kā paralizē vienu brīdi, kas es esmu, lai klausītos vai piedotu citu cilvēku grēkus. Ar kādām pilnvarām? Vēl vairāk, ja es saku, ka viņš atnāks un tiesās šo pasauli, ka viņš prasīs norēķinu, viņš aicina dzīvot ar atbildību, viņš mudina dzīvot mīlestībā, redzēt mazāko un pašiem būt gataviem ieiet vairāk Dieva valstībā. Viņš arī piepilda šos vecās derības apgalvojumus un pravietojumus, ka viņš ir Mesija. Viņš saka, pirms kā Abrahams bija, es jau biju, es jau esmu. Viņš saka, mans kungs un mans dievs. Un tad patiešām iedziļinoties to, ko Jēzus pats saka par sevi, mēs nevaram redzēt, neredzēt ja, to, ko jūdu tauta vēl turpina nest, gaidot Mesiju. Kristietība nebalstās tikai savos avotos, bet, kā jūs labi zinat, tās pamatā ir arī vecā derība. Un mēs sakam, ka, tieši tas bija šodienas evaņģēlijas, ka jaunā derība jau ir apslēpta vecajā derībā, tā ir klātesoša, un vecā derība piepildās Jēzus Kristus personā. Tas arī ļoti svarīgs apgalvojums, ja mēs kā kristietība būtu tikai vieni paši, tad, protams, varētu teikt, ka tā ir cilvēciski izdomāta, varbūt kombinēta reliģija, bet judaisma avotos mēs varam iepazīties ar to, ko Jēzus jau bija piepildījis, sacījis un redzēt, ka Jēzus atsaucās uz vecās derības notikumiem. Kas apstiprina teikto? Es pabeigšu pusē. Ja? Skatos, ka Anita pacietīgi gaida. Tā. Es jau pieminēju, ka viņa mācība ir ne tikai ietekmējusi šo pasauli, bet pārveidojusi. Tieši pat labam trīs svētdienas pēc kārtas mēs pārdomām Kalnas prediķi. Un Kalnas prediķis, protams, ir kristiešu rīcības harta. Tas ir kristiešu, tā var teikt, dzīves un rīcības pamatlikums, kas ir Mateja evaņģēlijā no 5. līdz 7. nodaļai. Mēs arī atklājam, ka ne tikai Jēzus dzīve, bet īpašā veidā viņa nāve. Tas ir viens no vislielākām paradoksiem. Parasti lielu cilvēku nāvi nu, neizskaistina, jeb vai mēģina izskaistināt tādā veidā, lai viņš paliktu atmiņā, bet Jēzus nāve ir ļoti sīki, detalizēti aprakstīta, un tā, ja tā var teikt, nu, godu viņam nedara. Viņš tiek pazemots, šaustīts, atmests, nodots, pat tad, kad viņš jau ir guldīts kapā, jau sākās sazvērastība, jo neatrod viņa miesu, tiek uzpirkti sargi, tiek slēpts tupšais skaps, tiek izdomātas dažādas teorijas. Jau Jēzus, ja tā var teikt, nu, nāves notikums un tukšais kaps ir ļoti liels paradoks cilvēkiem, kur jau ir teikts, ka no šī laika, par to, ka mācekļi būtu nozeguši Jēzus miesu, šīs baumas turpinās līdz pat šodienai. Tātad, tāpat laikā jūdi ļoti labi saprata, ka Jēzus miesas pazušana no kapa, tā var teikt, ir ļoti liels izaicinājums. Un šeit es aicinu paskatīties šo jauno filmu, Augšām celšanās, kur tas tiešām ir tā kā, pārdomāts no cita viedokļa. Paradoksāli, ka kristietības tieši pirmajos trīs gadsimtos, kad kristieši tika apvainoti Romas dedzināšanā, kad viņi tika izsūtīti vajāti, kristietība izplatījās ļoti ātri. Tā ka mēs jau redzam pirmās kristiešu kopienas, Pāvils jau iet uz Korintu, Romu, ja Kolosiešiem, Efeziešiem, un tur jau ir pirmie Kristus sekotāji mācekļi un draudzes. Paradoksāli, cik lielā ātrumā tāds franču rakstieris Šarls Pegi saka, romiešu leģionāri gāja un nesa Kristus vēsti caur romiešu kultūru un caur tām attiecībām
kas tai civilizācijai un kultūrai bija. Tātad, kas ir Jēzus? Mēs saprotam, ka mēs stāvam ļoti skaista noslēpuma izaicinājuma jautājuma priekšā, un katram no mums ir sava atbilde. Un mēs esam aicināti arī savā sirdī vēlēties iepazīt viņu, uzsākt šo ceļu, ieklausīties liecībās un arī atbildēt, jo ja patiešām viņš ir Dieva dēls, ja viņš nav tikai parasts cilvēks, tad ir izrietošās konsekvences, un tad viņa vārdi ir Dieva doti, teikti mums, un tie mūs nostāda izvēles priekšā. Tāpēc šis jautājums, kas ir Jēzus, kāda ir viņa vieta manā dzīvē, ir tiešām izvēles iespēja. Mēs stāvam šī pamudinājuma priekšā, lai turpināt šo ceļu, iepazīties ar Jēzus dzīvi, saprast viņa ciešanas, nāves nozīmi, atklāt viņa darbu, kas ir baznīca, bet visa šī ceļa pamatā ir, kas ir Jēzus. Un mēs to cenšamies ne tikai tā teorētiski pārdomāt, bet arī censties to atklāt ar sirdi. Mēs varam būt lepni, ka ir tik daudz liecinieku, ir tik daudz liecību, ka ir tik daudz ar cilvēku, kas šo vēsti turpina nest, turpina dzīvot, un tā ir izmainījusi cilvēku dzīvi. Ir noslēgta ar Akvīnas Toma tādu domu, viņš saka, kristieši, mēs neuzskatām, ka esam labāki vai pareizāki, bet kristietība mums ir kā kruķi slimam cilvēkam, kas ļauj noturēt līdzsvaru un iet uz priekšu. Tieši tāds arī vienmēr ir bijis kristietības uzdevums. Pat ja mums šķiet, ka varbūt kristietība nevienmēr ir bijusi uzdevuma augstumos, tā sevi ir nesuši šo lielo noslēpumu un nemitējās apliecināt un dot šo atbildi, kas tad bija Jēzus Kristus, un tas būtu patiesi Dievs un patiesi cilvēks. Amen.